Dzidra Ziemeles ģimene sākumā nav bijusi izsūtāmo sarakstā, bet izvēlēta kāds cits vietā, kur iedevus kukuli. Trimdā Omskas apgabalā Dzidra pavadīja 7 gadus, bet 13 gadu vecumā ar māti tomēr spēja atgriezties Latvijā. Man jau papīs paliks Sibija stepē. Mamītis no savā zemītie Jelgavā, kas radusās. Man papīs neizturēja, un tas guļ stepē viņa kauliņa. Čausmītu raugs un bats un drausmīgi bija. Kad tu atceros, tad pilnīgi nelabi metās. Galvenais, ka būtu kāda pasažiera vilcienā. Lopu vagonos, tur, ka lopiņi kakājuši bija viss, tādos mūs veda. Mūs ir neuzskatīja pa cilvēkiem. Šausmīgi sāpīgs atmiņas tās ir. Arī Liepājas politiski represēto kluba vadītājs Ilgvar Šēns atceras pārdzīvotās šausmas, kad tika izsūtīts kā mazs puika vien 5 gadu vecumā un trimdā pavadīja 8 gadus. Viņš uzskata, ka 1949. Gada 25. Marta notikums nekad nedrīkst aizmirst un atminis, ka atsāka dzīve Latvijā bijis grūti. Ar latviešu valodu problēmas un ar visu ko, pārbauc mājās 14 gados jau bija jāsāk mācīties rakstīt un lasīt. Tā dzīvīt jau ir. Sapostīta, izpostīta dzīvīte. Kad atgriežas mājās ģimene ar diviem koferiem, sākt dzīvi tais gados, nu saprotiet. Te nevienam te mēs nebijām gaidīti, nevienam te nebijām vajadzīgi. Jāsāk domāt, kā izdzīvot. Atgriežas mājās uz zedošajā dzimtajā zemē. Latvija gaida jūs kā mācis savus bērus. Liepājā šobrīd dzīvo ap 300 represēto. Lai saglabātu izsūtījuma laika stāsts un liecības arī nākamajām paaudzēm, Liepājas okupācijas muzejā šobrīd top jauna ekspozīcija par padomju laikā piedzīvotajām deportācijām. Muzeja vadītāji novērojas, ka daļai jauniešu mūsdienās nav pietiekama izpratne par mūsu valstī nozīmīgām atceres dienām. Kā to vēstur māc? Es domāju, ka klasa, jebkurš klases audzinātājs, taču var bērniem pateikt, tagad nāk tāds un tāds datums, tas notika. Tajā laikā notika tas un tas. Vispār bērni nezin. Pats interesantākais, viņi pat nezin, kas notika 4. Maijā. Kāpēc mēs svinām 4. Maiju? Es domāju, ka te kaut kas nav kārtībā ar to patriotisku audzināšanu. Bērniem ir jāstāst, bērni grib zināt. Bet kas viņiem stāstīs? Represēto klubā Liepājā šobrīd ir 90 biedru, bet ar katru gadu viņi paliek arvien mazāk, paņemot līdzi mūžībā savus skaudros stāstus par pieredzēto. Anna Audara, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.